ciemet acis liberālismu turakmenī Hajekā, kurš runājot par sociālo taisnīgumu, bet, protams, viņš tas ir nekur tikai jūnas aspekts, ir tās, ko esam par ekonomikā, ekonomikā taisnīgumu. Viņš saka sekojošo. Tas ir intelektuāli necienīgs iedziens, demagoģijas vai lētas žurnālistikas pazīme, kur atbildīgām domātājiem būtu jāfaunas lietot. Jo tad, kad tiek saskatīta šī iedziena bezjēdzība, tad tā lietojums kļūst negodīgs. Vai tas, par ko šovakar ir saruna, ir lētas demagoģijas negodīgi žurnālistikas izraisīts iedziens, vai arī tam ir kāda noturīga jēga un pielietojums. Par to es gribēju jums abiem, jūs abas lūgt paturēt prātā šo jautājumu. Un tā kā es saprotu, ka tu, jūs, Jāni, aizstāvat pēdēju pozīciju, tai, kur ir minētajā citātā, varbūt, ka jūs varētu sākt ar to, kā jūs saprotat taisnīgumu lietu. Jā, paldies par iespēju sākt, un, protams, Hajeks ir interesants autors, bet nu, šis citāts visādā ziņā izrauc no konteksta, pats par sevi ir ļoti demagoģisks un bezjēdzīgs, jo, ko viņš pasaka, ir, ka taisnīgums ir bezjēdzīgs, nekā nepaskaidrojot. Kāpēc sociāls? Sociāls taisnīgums ir bezjēdzīgs, bet viņš jau nekā nepaskaidro. Nec kādā ziņā bezjēdzīgs, nec kur bezjēdzīgs, nec ko. Līdz ar to ir tāda lēta žurnālistika, viņš no Hajeka puses drīzāk. No rīta. Varbūt. Un tas, ko es domāju, ir, ka šī vakara diskusija ir ļoti svarīga. Un es domāju, viena no svarīgākajām diskusijām, kāda var būt, varbūt ne pat diskusija, bet diskusijas tēma noteikti, no svarīgākām diskusijām, kāda var būt par Latvijas ekonomikas attīstību, jo es uzskatu, ka Latvijai ir nedaudz dziļāk un precīzāk, izsvērtāk jādomā par to, kā tieši viņa vēlas nodrošināt ilgtspējīgu attīstību. Un, manuprāt, viena no lielākajām nelaimēm un lielākajām problēmām, kāda ir Latvijas ekonomikas diskusijā, ir nepietiekamais uzsvars uz to, kad ir jānodrošina sociālais taisnīgums. Kāpēc es tā domāju? Es domāju, ka mēs mūsdienās dzīvojam laikmetā, kurā ir vērojama globalizācija. Un kā izpaužas globalizācija ekonomiskajā dzīvē katrā konkrētajā valstī? Viņa izpaužas tā, ka ik viens no mums sāk aizvien vairāk konkurēt ar strādājošajiem visā pasaulē. Mēs varbūt strādājam kādā Latvijas uzņēmumā, bet varbūt, ka tas ir ražošanas uzņēmums, varbūt, ka tas ir kāds pakalpojums sniegšanas uzņēmums, bet jebkurā gadījumā šis te uzņēmums konkurē, ja tas ir ražotājs droši vien ar strādājošajiem Ķīnā, ja tas ir vai Zviedrijā, ja tas ir, piemēram, pakalpojums sniegšanas uzņēmums, droši, ka viņš konkurē ar strādājošajiem Indijā vai citur. Un jautājums, kas ir pavisam praktisks un konkrēts jautājums, kas stāv ikviena no Latvijas strādājošā priekšā, ir kādā veidā, kā viņš kļūs sekmīgāks nekā viņa konkurence Ķīnā vai Indijā. Jautājums, kas stāv visu Latvijas ekonomikas priekšā, ir kas ir mūsu praktiskie soļi un atbildes pret konkurences draudiem, piemēram, no valstīm, kurās ir zemāks darba spēka izmaksas. Un es domāju, ka šādā laikmetā sekmīgas ir divu tipu valstis. Sekmīgas ir tādas valstis kā Ķīna, kas spēja nodrošināt ļoti daudz masveida lētu darba spēku un izkonkurēt līdz ar to ražošanas procesā tās valstis, kurās darba spēks ir augstāk apmaksāts, tādēļ, ka viņas var saražot preces ar zemāku pašu izmaksu. Un sekmīgas ir arī vēl vienas citas grupas valstis, piemēram, tādas valstis tā kā Skandināvijas valstis, kas spēj radīt plašus iedzīvotāju slāņus, kuri ir konkurētspējīgi globālā mērogā,
un līdz ar to spēj konkurēt ar šiem konkurences draudiem, kas nav gan no Ķīnas, gan no Savienotajām valstīm, gan no Indijas un citurienes caur to, ka viņi spēj radīt preces, produktus un pakalpojumus ar tādu pievienoto vērtību, lai izmaksājot sev lielas augstas, un saka, nodrošinot sev augstas dzīves līmē, viņi vienalga spētu nodrošināt šo pakalpojumu par konkurēt spējām cenām. Līdz ar to ir Latvija ir divas praktiskas izvēles iespējas šī brīža ekonomiskajā situācijā mēģināt kļūt par mazo Ķīnu, samazināt aizvien darbspēku izmaksas, bet tas nav praktiski, jo tas noved pie samazināt dzīves līmeni, bet kļūt par valsti, kas masveidā ir spējīga radīt augstspējumās vērtības produktus. Es domāju, ka prātīgi kļūt par tādu valsti, kas izvēlas ražot augstspējumās vērtības produktus. Mans jautājums ir, kā tu nonāk? Es domāju, ka nonāk šādā ekonomikā var, ja pēc iespējas lielākam skaitam cilvēku tiek dotas iespējas realizēt savas idejas un priekšstatus par to, kādā veidā var radīt jaunas preces vai pakalpojumus. Es esmu liberāls ievirzis, tādā ziņā varētu teikt, un es domāju, ka ekonomika attīstās caur konkurenci, un ekonomiskā izaugsme notiek cilvēkiem aizvien izgudrojot un pārvarot jaunas lietas. Viens no maniem iemīļotākiem ekonomistiem, Jozefs Šumpēters, runāja par to, ka ekonomika kapitālismā attīstās caur to, ko viņš sauc par radošo nojaukšanu, respektīvi ir kaut kāda esoša firma, organizācija vai uzņēmums, un nāk jauns, kurš ir izdomājis kaut ko labāk, nojauc iepriekšējo un attīstās. Tā notiek attīstība, un ja mēs vēlamies sabiedrības attīstību uz tādu līmeni, lai viņa būtu konkurētspējīga globālā mērogā, mums ir nepieciešams radīt maksimumu konkurences un maksimumu iespēju cilvēkiem. Ar iespējām šeit es domāju to, ka es uzskatu, ka ir forši saukļi, kuras varbūt atkārtos cienījamais pūcis kungs par to, ka dodiet brīvību būs iespējas, bet tas nav ļoti praktiski, tāpēc, ka brīvība bez naudas nav nekāda iespēja, kā praktisks uzņēmējs un praktiski ražojošu uzņēmumu vadošs cilvēks, es zinu, ka bez naudas neko nevar izdarīt, jūs varat aiziet pateikt cilvēkam bez naudas, davai, kas ir, taisa uzņēmuma, nē, jūs uzņēmējs un ko, bet tas nav praktiski. Tas nav praktiski tādēļ, ka viņam nav pietiekami resursi, lai viņš varētu uzsākt savu darbu. Lai mēs varētu nodrošināt maksimālu skaitu ar cilvēkiem, kuri var uzsākt jaunu veidu uzņēmumus, kuri var īstenot jaunu veidu idejas, mums vajag panākt, lai sabiedrībai maksimāls skaits ar cilvēkiem, kuriem ir pieejami naudas resursi. Un līdz ar to mēs nonākam pie nepieciešamības, pie tīra ekonomiskas nepieciešamības, pēc saprātīgas nevienlīdzības sabiedrībā, tāpēc vienkārši, lai piešķirtu maksimālam ļaužu pulkam pietiekamu daudzumu resursu, lai viņa varētu savstarpēji taisīt radošo nojaukšanu un iet kādā veidā uz priekšu. Otrs iemesls, kāpēc mums ir vajadzīga saprātīga vienlīdzība sabiedrībā, ir iemesls tāds, ka mums ir vajadzīgs arī vietējais patēriņš. Problēma ar to, ka ja ekonomika tiek atstāta savā vaļā, bieži ir tāda, ka ienākumi ļoti krasi noslāņojās. Tad numurs 7-8 atpakaļ žurnāla ekonomista bija liela sekcija par to, kur viņi domāja par to, kā modelētas par ekonomiku, un viņi nonāca tā raksta rezultātā pie secinājuma vislabākie modeļi, pat labi man izdodās saucam evolucionāriem ekonomistiem, ja tā īsa apraksta, tad tas modelis ir tāds, ka viņi tā kā tiem datorprogrammā ieliek iekšā ekonomiskos aģentus, kuram katram uzliek kā tikmēr nosacījumi viņi darbojās, viņi palaiž, lai viņi darbojās, viņi skatās, kāds galva rezultāts.
Un kas ir tipiski šiem revolucionāriem modeļiem? Jūs viņus laižat pietiekami ilgi, tad beigās bagātība pieder dažiem, un pārējie dzīvo praktiski nabadzībā, respektīvi nu, naudas sadalījums šādos modeļos vienmēr saucamais pakāpes sadalījums, ļoti krasi nevienlīdzīgs. Bet tas novērt pie ekonomikas sabrukuma, tāpēc, ka jums trūkst patēriņa. Tie cilvēki, kuriem nav līdzekļi, viņi nav spējīgi patērēt, līdz ar to jūs ekonomika ir pārāk maz. Un tas ir otrs iemesls, kāpēc mums ir nepieciešama saprātīga no ienākuma pārdala nepārtraukti. Tādēļ, lai mēs vienkārši nodrošinātu pietiekamu apjomu pašpatēriņu ekonomikā. Trešais iemesls, kāpēc mums ir vajadzīga saprātīga ienākuma pārdala, ir varbūt tie psiholoģisks, bet, es domāju, nebūtu nemaz svarīgs. Ekonomika citreiz cilvēku pārprot un domā, ka tā ir kaut kāda matemātikas apakšnozara vai kas tam līdzīgs, viņa nav. Ekonomika zinātne par attiecībām starp cilvēkiem un par to, kā cilvēki veido sociālas grupas un kā viņi sadarbojās šo grupu ietvaros, lai realizētu kaut kādas mērķus. Cilvēki savukārt nav mašīnas, bet ir cilvēciskas būtnes, kurām ir jūtas. Un cilvēki spēja radīt tikai tad, ja viņas jūtas pietiekami stipri. Cilvēks, kurš jūtas psiholoģiski vājš, kurš jūtas nedrošs psiholoģiski, viņš nav spējīgs uztaisīt uzņēmumu, kas iekaros Amerika, Eiropas, biedras sakaus, iznīcinās, uzvarēs globālajā konkurences cīņā un norakstīs Apple un visu viņu iPhone, ja tas ir nekam nedarīgs un neiedzīgs produkts. Tu nevar izdarīt vājš cilvēks. Bet problēma ar krasa ekonomisko nevienlīdzību ir, ka viņa padara cilvēks vājus, vismaz tos, un padara vājus, kuri ir, ar būtis mazākiem ienākumiem. Cilvēki, kuriem ir zemi ienākumi, viņi jūtas sliktāk, ja viņi ir diezgan slikti, ja viņi ienākumi krasi atšķirīgi no pārējiem. Un kā? Viņi jūtas, acīm redzams, no neko nevar sasniegt, un tā. Acīm redzams, es neesmu tik vērtīgs. Un tādi cilvēki nav spējīgi un gatavi mēsties iekšā konkurences cīņā un uzvarēt Steve Jobs, bet mums vajag latviešu, kas uzvar Steve Jobs, ja mēs vēlamies nonākt Amerikas dzīvesprīdu, nu, ja šobrīd mēs vēlamies to paliekt. Un tas ir trešais ļoti svarīgais iemesls, ir vienkārši sabiedrības tāda, pietiekams daudzums individu, kuri būtu pietiekami droši, lai dotos uz priekšu un iekarotu pasauli. Un tam atkal ir vajadzīgi saprātīgi izlīdzināt nevienlīdzību. Ceturtais jums, kāpēc ir nepieciešama saprātīgi izlīdzināt nevienlīdzību ekonomikā ir, ka ekonomika, kā es jau teicu iepriekš, nav individu spēle, tā nav viena cilvēka spēle. Ekonomika ir saspēle starp cilvēkiem, respektīvi tā ir saspēle starp cilvēkiem, cilvēku grupu veidošana, tīklu veidošana, sociālo tīklu veidošana, un šita tīklojumā vienam ar otru balstoties, var ekonomikā cilvēku aiziet uz priekšu. Jo plašāk ir iespējams vērt sociālo tīklu, jo plašāk ir iespējams rast atbalsta sektora ekonomikā, jo tālāk un veiklāk ekonomikā ir iespējams attīstīties. Ja jūs ražojat ļoti vienkārši, jūs ražojat kaut kādas skārdu buņģus vai ko, Principā runāja, protams, jums nevajag nekādu sociālu tīklu skaits, nolīkstat iespējami lētākos štancētājus un pārdodat savu preci lielpirgotājiem IKEA vai kur. Spainas sanāks. Bet jūs vēlaties ražot, piemēram, Apple iPhone vai ko, kaut ko komplicētu. Jums nepieciešams ir samērā komplicēts sociālais tīkls ar dizaineriem, tehniķiem, cilvēkiem, kurus jūs sasaistat visus kopā gan savā uzņēmumā, gan ārpus tā, lai jūs varētu paradīt šādi komplicētu lietu. Atkal, ja jums nebūs pietiekams skaits cilvēku, kas būs iespējoti un uz kuriem šis sociālais tīkls varēs balstīties, jūs nenokļūsiet šajā augstākā līmeņa kvalitatīvākās ražošanas liekmē, nenokļūsiet tajā ražošanā, ko sauc par radošo nozaru ražošanu. Jūs vienkārši nevarēsiet līdz ar to ražot pienācīgi kvalitatīvas lietas.